SMS Kredit LV futbola virslīgas maija labāko vārtu guvumu top žurnālistu un ekspertu vērtējumā sadarbībā ar specializēto futbola preču veikalu Vol. Maijā dominējuši Dalsitieni un vispirms topā Joki Kumada no futbola kluba Ilūkste. Septītās kārtas spēlē viņam ļoti labs dalšāviens Liepājas Metalurga vārtos. Trešajā vietā Kristaps Priedēns no futbola skolas Meta Latvijas universitāte un viņa izcilais citiens astotās kārtas spēlē pret Rīgas Daugavu. Maijā ar skaistiem vārtiem priecējuši Jūrmalas Spartaka spēlētāji, viņiem pirmās divas vietas topā. Otrajā vietā Daniela Garsijas precīzais dalšāviens devītās kārtas spēlē. Bet Maija skaistākie vārti pieder Patrikam Dvumasī, arī Jūrmalas Spartaks. Sestās kārtas spēlē viņam padevās izcili precīzi citiens Liepājas Metalurga vārtos. Maija labāko vārtu guvumu top sadarbībā ar specializēto futbola preču veikalu Bolt.